Re, viss ēters ir te! Jā, bet abi pusaugu lāči, kuri terorizēja iedzīvotājus Valkas novadā, pārvietojušies uz kaimiņu novadu un tagad siro Smiltenes pusē. Plāns lāčus aizbiedēt no mājām, izmantojot gaismas un trokšņu lādiņus, nav realizējies. Kā informē Dabas aizsardzības pārvaldes, Dabas aizsardzības departamenta direktore Gita Strode, no vīciema lāči ir devušies prom, taču nevis uz mēžu, bet gan 10 km tālāk uz Loberģiem Smiltenes novadā. Tur abi jau sastrādājuši nedarbus. Naktīs ķepaiņi pastaigājas pa ciema centru un ir izrevidējuši bišu stropus. Kādās mājās lāču uzlauzuši klēts durvis, saplēsuši maisus ar labību un izēduši graudus. Iedzīvotāji tīpaši gados vecāki ir nobijušies. Un šie dzīvnieki īpaši nevairās. No cilvēkiem to uzvedība ir netipiska un bīstama. Tagad speciālisti nolēmuši izmantot jaunu taktiku. Lāčus mēģinās notvert un iemidzināt, pēc tam tos izšķirs un izlaidīs katru savā mežā tālu no viena no otra. Meniekiem palīdzēt gatavi Rīgas zoodārzs un Igaunijas speciālisti.